Sveiks un sveika. Šajā video es gribu kopā ar tevi izveidot foršu, rītīgi stilīgu PowerPoint dizainu. PowerPoint šablonu, ko tu varēsi izmantot, un kas pats galvenais, tu to darīsi kopā ar mani. Tas nozīmē, ka tu iemācīsies izveidot tādu, un pielietojot šīs pašas tehnikas, varēsi izmantot arī to, lai izveidot arī citus šablonus, savas prezentācijas, vai arī šo šablonu izmantot savām prezentācijām. Tas būs pilnībā tavējais. Jūties droši izmantot savas bildes, visu, ko vien vēlies. Un visbeidzot, šo piemēru es rādīšu uz Apple datora, respektīvi uz MacBooka, kas nozīmē, ka PowerPoints vizuāli mazliet atšķirsies, bet funkcionāli tieši tas pats uz Windows datora, vienkārši meklē atbilstošus nosaukumus, līdzīgas ikonas, un noteikti atradīs mazliet izaicinošāk varētu būt tad, ja tu to mēģinās izdarīt ar PowerPoint, kas ir tulkots latviešu valodā vai krievu valodā, tad, protams, ka nosaukumi atšķirsies, bet noteikti pēc ikonām varēs saprast, kas ir tas, kas tev ir jāmeklē. Un tev tas noteikti izdosies. Lūk, ķeramies pie darba, un tūlīt jau redzēsi, ka PowerPoints var būt patiesībā diezgan stilīgas, diezgan labā prezentāciju veidošanas sistēmā. Un tev nav jāmeklē nekādas brīnuma līdzekļi. Patiesībā PowerPoints var ļoti daudz ko izdarīt. Lūk, mēs esam PowerPointā Windows vidē, bet Apple vidē. Lūk, tas, ko mēs darīsim, mēs izveidosim šablonu. Šabloni parasti slēpjas šeit pie layouts sadaļā, ja jūs varat redzēt, kādi jau ir noklusētie šajā gadījumā PowerPointam, kas ir iebūvēti pēc noklusējuma. Vai arī, ja jūs taisat jaunu slaidu, tad šeit arī jūs varat izvēlēties it kā kaut kādu slaidu izkārtojumu. Es šobrīd to, kas ir pašā slaidā, es visu izdzēsīšu ārā. Tas, ko mēs darīsim, mēs izveidosim tavus pašus šablonus. Daudziem liekas, ka to nevar labot, mainīt, bet tā nav. To var izdarīt, un to var izdarīt pavisam vienkārši. Lai mēs pārslēgtos uz režīmu, kad tas ir iespējams, ej uz View sadaļu, un šeit būs Slide Master. Un redz, parādās ļoti daudz visa, kā mīļākā darbība man PowerPointā iezīmēt un visu lieku izdzēst ārā. Šos visus es varu izdzēst, viens man paliek, un viņa man delete iespēja ir neaktīva, ja tu aizver šeit ciet. Tas ir tāpēc, ka šis šablons šobrīd tiek izmantots šim slaidam. Attiecīgi man viņu PowerPoints izdzēst, man viņu neļauj. Ejam atpakaļ uz View, uz Slide Master. Vēl ko es izdarīšu, es izdzēsīšu visu, kas te ir ārā. Es izdzēsīšu šo visu, to saturu, kas mums ir. Un šeit arī es Ctrl+A taustiņu iezīmēju visu un delete izdzēšu visu ārā. Papildus uz slaidu, tu var redzēt, man šeit ir savilktas palīglīnijas, ja nepieciešams, tu arī sev var tādas uzvilkt, bet nav obligāti, tas ir vienkārši, lai es varu ātrāk šī video ietvaros visu uzzīmēt, lai man tas neaizņem tik daudz laika. Nu, lūk, mūsu dizainam, visu tēmai mums pamatā ies cauri viens attēls, ja, un tu šajā gadījumā varētu ievietot kādu vienu attēlu tu gribētu. Mēs paņemsim rudens tēmu, tāpēc es ievelku iekšā šeit šādu rudenīgu attēlu. Viena no lietām, ko es uzreiz gribu izdarīt, es gribu nogriezt viņu pēc slaida izmēriem. Šajā gadījumā es izmantošu crop funkciju, kur ir crop. Pie crop es spiežu un es viņu piegriezīšu pēc dimensijām. Mūsdienīgas prezentācijas dimensija ir 16:9, tikai tāpēc, ka lielākā daļa ekrāna ir šādās proporcijās, tāpēc mēs arī attēlu izvēlamies 16:9, un arī prezentāciju šī iemesla dēļ ir vērts veidot pamatā. Lielākoties tu veidos tieši 16:9 proporcijā. Pacelšu attēlu uz augšu, jo man gribās, lai vairāk ūdens ir redzams, ja tā pelēkā daļa tā tiek nogriezta nost. Es noklikšķinu ārpusē, un tad viss, kas man paliek, ko izdarīt, es viņu ievelku pēc slaida izmēriem. Nu, man izveidojās kaut kas tāds. Kā tu redzi uzreiz tālāk, tas, kas ir šajā galvenajā augšējā slaidā, kas tiek uzstādīts kā fons, tas automātiski parādās arī zemāk stāvošos šablonos. Tātad šis ir tā kā virs slaids, kurš pats kā šablons nav izvēlams.
taču šeit zemāk visi, kas būs insert layout, mēs iedosim klāt, tad viņi būtībā tie mums būs šabloni, kurus mēs varēsim izvēlēties jau vēlāk veidojot prezentāciju, bet mēs šobrīd ar tevi kopā veidojam tieši šablonu. Šeit tu vari ielikt jebkādu attēlu, kāds tev patīk, un veidot savu dizainu. Nākamais solis, ko mēs darīsim, mēs izmantosim smart art objektus, tāpēc viens mēs aizējam uz šablonu jau, vienu no tātad uz šiem zemāk stāvošiem. Un tad mēs šeit izvēlamies smart art, un es paņemšu šo, man patīk kaut kā 6 stūra figūras. Tu vari pamēģināt ar jebkādām figūrām, bet es paņemšu šobrīd 6 stūra figūras, un man izveidojās kaut kas tāds. Tas, ko es šeit daru, es pie viena ieklikšķinu, un es īstenībā gribu vienkārši redzēt, lai viņas man vairāk parādās. Un es domāju, kad varētu būt, kad 1, 2, 3, vēl vienu, ne? Vai pietiek? Paņemsim nost, lai mums ir apmēram šādi. Labi, lai ir vēl viena. Noklikšķināšu kaut kur brīvā vienā ārpusē. Kontrol un rullītis un attālinos mazliet nost. Šo es izstiepšu līdz slaida izmēriem. Man tā teksta, tas redaktors mazliet traucē. Es viņu pavilkšu. Lai man tas smart art, tas objekts, lai viņš man ir lielāks jau par to slaidu patiesībā. Lai tās 6 stūra figūras, lai lien pāri. Nākamais būtiski, labais taustiņš kaut kur, kamēr nav iezīmēta kāda no šīm figūrām, un mēs to smart art objektu pārvērtīsim par convert to shapes. Mēs pārvērtīsim par figūru. Ja, vienkārši par figūru. Izmainās, mums augšpusē vairs nav smart art iespējas labot. Mums viņš ir vienkārši kā figūra. Shape format tālāk jau es aiziešu. Un pie shape format šeit es iekrāsošu visu to figūru zilā krāsā. Kā redzi, parādījās tādi melni taisnstūri bez tām 6 stūra formām. Tās ir tās vietas, kas tam smart art objektam, kur bija teksts. Ja, tad tā teksta lauka, tā kā tekstu mēs nebijām nekādi ievadījuši, tad attiecīgi viņas nebija redzamas, bet lai mums tas dizains būtu tīrs, lai mums nav nekādas liekas figūras, lai mums vieglāk viņas izdzēst ārā, es vienkārši iekrāsoju visu zilā krāsā, un mums viņas uzreiz izzīmējās. Mēs redzam, ka mums šeit ir lieki objekti. Tālāk, labais taustiņš, un es izvēlēšos ungroup. Es atgrupēju vēl nost. Tātad pirmais solis es viņu pārvērtu vienkārši par figūru no smart art objektiem, un tālāk es atgrupēju, lai man vairs nav sagrupētas daudzās tās figūras. Un tālāk es noklikšķinu kaut kur ārpusē, un es pa vienai šos taisnstūrus izdzēsīšu ārā. Man viņi ir lieki, nevajadzīgi, un es viņus aizvācu prom. Tā ir viena lieta, ko es izdarīšu. Nākamais, es šo pabīdīšu tuvāk šeit uz malu. Patiesībā pat tā, lai man viņš pat pāri, tā kārtīgi pāri jau ir. Es īstenībā pat varētu interesantāk vēl izdarīt, tikko izdomāju to. Nebija agrāk iedomājies. Šādi. Un ar Ctrl+C es nokopēju viņu, Ctrl+V ielīmēju. Un šobrīd es salikšu vienkārši viņus visus. Kamēr viņi visi ir iezīmēti, tu arī redzi, ka viņi paši tā kā pielīp, parādās tādas mazas bultiņas tajā brīdī, ka viņi ir pareizajās vietās gan apakšpusē, gan dažādās vietās, respektīvi tās attālumi starp tām šūnām visu laiku būs vienādi. Tāpēc man ir ļoti viegli, es neklikšķinu nekur ārpusē, bet es visu to lielo grupu, un es šādi aizpildīšu visu pa virsu. Ja, visu aizpildīšu cieti, kā tu redzi. Šādā veidā. Jā, lai man ir viss, atkal vēlreiz Ctrl+V. Arī šeit. Es tādu interesantu to situāciju, tā kā jūs redzat, veidoju, ka man viss ir te ar tām bišu šūnām, man ir aizklāts ciet.
Vēlāk redzēsiet, kā jūs to varat ļoti labi izmantot. Izveidojas kaut kas šāds. Es visu to slaidu esmu aizklājis ar šīm figūrām ciet. Lūk, tālāk es spiedīšu kontrolu. Es varētu vēl visādas interesantas lietas darīt. Es varētu patiesībā te pa vidu padzēst kaut ko ārā, ja, un saglabāt dažādas versijas no šī visa. Tā kā ja jūti nepieciešamību, tad jūties brīvi un eksperimentē. Tas, ko es šobrīd izdarīšu, es noklikšķināšu Ctrl A taustiņu, lai iezīmētu visas shape formātu. Es patiesībā vēl izdarīšu tā, ka es noņemšu ārējo līniju viņam nos, lai nav man ārējās līnijas tām figūrām. Un tad ir shape formāta, un šeit ir merge shapes tāda podziņa. Es noklikšķinu uz viņas, un es izvēlos union, lai apvienotu. Tas man vienkārši izdarīs to, ka man visus šīs sešstūra formas apvienos tā kā vienā figūrā, vienā lielā, un man būs vieglāk darboties un strādāt. Bet tas nav tas pats, kas grupēšana. Es tieši union es apvienoju kā vienu figūru viņu. Un man izveidojās tā kā viena figūra. Nākamā darbība, ko es izdarīšu, es tagad attālināšos tālāk no slaida ar Ctrl taustiņu un rullīti, vai arī šeit apakšā tu vari izmantot šo slaideri, lai attālinātos. Un es atkal vēl vienu figūru ievietošu, un tas būs insert sadaļā. Es paņemšu taisnstūri vienkārši. Kur ir taisnstūris, un tā doma man ir uzzīmēt taisnstūri, kas būs augstumā slaida platumā un garumā tā kā vismaz 3 slaidi. Es viņu nokrāsošu citā krāsā, un rekus viņu pastiepšu, lai man viņš uz abām pusēm, lai man ir platumā, vismaz kā slaida platumā, kā pāri uz katru pusi. Ja, augstumā, slaida augstumā visur, lai viņš ir. Izveidojās šāds, viņš man izskatīsies. Tālāk, ko es daru, es iešu uz šeit send un send to back, vai arī home sadaļā, es arī pie range, kamēr viņš man ir iezīmēts, send to back, un aizsūtīšu. Man galvenā doma, man viņš ir jāizsūta aiz šīm figūrām. Un tālāk, solis numur 2, šeit ļoti svarīgi ir secība. Es pirms esmu iezīmējis to aizmugurējo figūru, un tad es piespiežu Ctrl taustiņu vai komandu taustiņu MacBookā, un iezīmēju, noklikšķinu uz tām zilajām sešstūra formām. Tas ir izdarīts, eju uz shape formātu sadaļu, merge shapes, bet šajā gadījumā es izvēlos subtract. Un redzi, mums paliek, ka viņš tagad tāds caurspīdīgs, tas slaids mums paliek. Un shape formātu sadaļā es figūrai pamainīšu krāsu uz baltu, lai man viņu labāk redzēt. Un vēl viena lieta, es uzlikšu no outline, jo tagad, ja mēs te pietuvinamies klāt, es varbūt parādīšu vēlreiz baltu nokrāsošu, un ja mēs pietuvinamies klāt, tad var redzēt, ka mums ir tādas melnas ārējās līnijas viņām. Mēs negribam tās melnās līnijas. Ja vien tu viņas negribi, varbūt, ka tu viņas gribi, es viņas negribu, tāpēc es viņas noklikšķinu šī objekta, šai formātu, un noņemšu no outline, lai man nav tā ārējā līnija vairāk šeit. Lūk, tālāk jau viss ir gana vienkārši. Šis man varētu tīri teorētiski būt viens dizains slaidam. Es varu paņemt un uztaisīt šim duplikātu un vēl kaut kādas darbības. Pirms es to darīšu, es aiziešu šeit uz shape formātu, bet home sadaļā pie range un paņemšu selection panels. Ja, pats pēdējais. Un šeit man ir tā lielai figūrai kaut kāds nosaukums. Un šim vienkārši uzticies, izdari 2 izsaukuma zīmes uzliec un uzliec kaut kādu nosaukumu. 2 uzsaukuma zīmes, es nosaukšu viņus šūnas pieņemsim. Ja? Un viss, tas man būs tas viņa nosaukums. Tālāk es taisīšu duplikātu šim šablonam. Un es tad pieņemsim šo virsējo daļu. Es viņu pabīdīšu šādi uz sānu, tā, lai viņi man te kaut kur līdz vidum pieņemsim, lai viņi man šādi līdz vidum ir nostājusies. Slide Master sadaļā es uzlikšu šim virsrakstu, title. Ja es esmu Slide Master sadaļā, tad šeit ir sadaļa fonts,
kas automātiski pielāgo visas prezentācijas. Tā kā mēs esam Slide Master tajā sadaļā vispār, un mēs veidojam šablonu, tātad mēs uzstādam arī noklusētos šablona fontus pašai prezentācijai, un tāpēc mēs aiziesim šeit, un es uzlikšu Arial Black. Ja, tu vari atstāt kādus tu gribi, es uzlikšu Arial Black, vienkārši viņi ir tādi treknāki, sulīgāki, un man tā arī gribās priekš šīs prezentācijas tādus treknākus, sulīgākus fontus. Nosaukumu es šeit samazināšu tikai tāpēc, lai viņš man lien iekšā, tas nav obligāti, tu var atstāt kā vien vēlies. Home sadaļā atkal visas šīs darbības pēc taviem ieskatiem, es pēc kaut kādas savas izjūtas, kā man šķiet pareizi, pašu tekstu ielikšu viducītī tajā konteinerī, un šeit pie Range Align, un es viņu ielikšu vidū, lai viņš man ir slaida vidū, un arī šādi vidū, lai ir. Pēdējā lieta, kā redzi, man tas fons ir tāds sarkanīgas krāsas, droši vien, ka gribētu, lai man tas virsraksts arī kaut kādā veidā pielāgojas, tādēļ es šeit paiziešu pie Home sadaļā, pie tiem fontiem, kur man ir More Colors, un šeit ir tāda pipetīte. Windows datora arī viņi parādīsies līdzīgi, un es paņemšu kādu no tām violetajām, tumšajām krāsām, kas te ir no pašas bildes, ar to pipetīti var paņemt krāsu no kuras vietas, es paņemšu no tās bildes, un izvēlēšos, ok, viņš tagad tāds violetā tādā krāsā, tumši, varbūt, ka es gribu bišķiņ gaišāku, es paņemšu vēlreiz to pipetīti, paņemšu kaut ko mazliet priecīgāku, un šādi izskatās, manai acī izskatās labi, jā, nezinu, kā tev, varbūt, ka tev arī patīk. Lūk, man izveidojās, man ir šāds viens virsraksta slaids, man ir tāds pilnīgi tāds rūtainais slaids. Es vēl varētu gribēt kādu satura slaidu, tāpēc atkal es varu paņemt, uztaisīt duplikātu šim pašam. Es izdzēsīšu šo varbūt, kad ārā. Nē, es nedzēsīšu viņu ārā, es viņu, šajā gadījumā es gribu pabīdīt viņu uz pašu augšu. Home sadaļā es viņam fontu uzlikšu maziņāku, uzlikšu kādu 28 punkti, ne, lielāku mazliet, 32, samazināšu viņu platumā, un šo lielo balto es varētu gribēt, varbūt, kad pabīdīt vispār te līdz pašam sānam. Man veidojās atkal kaut kāds mazliet savādāks izskats visai manai tai prezentācijas stilam konkrētajam. Šajā sadaļā es papildus visam vēl, iekš Slide Master, es pievienošu vietas turētāju, vieturi laikam latviski saucās, un šajā gadījumā, ka es paņemšu tad content, ja, kas būs vienkārši saturs, jeb kāds, ja, varbūt kāds te grib bildi ielikt, varbūt kāds grib kādu citu saturu, es uzvilkšu viņu šādu, lai viņš man aizņem visu šo slaida apakšējo daļu. Nu, veidojās šāds man. Tas saturs man ir kaut kas tāds, man ir šeit tā. Es varu vēl kādu uztaisīt duplikātu, ja? Es varu uztaisīt vēl vienu duplikātu tam virsraksts slaidam un izdomāšu kaut ko. Ja, vai es patiesībā pat ne tā, es šim uztaisīt vēl vienu duplikātu, paņemšu. Un šajā gadījumā es varbūt, kad gribēšu to balto visu to aizmuguri pabīdīt pretējā virzienā, ja es viņu gribu pabīdīt uz otru pusi atkal. Ja, lai viņš man atrodās šeit, un šeit atkal to virsrakstu. Es gribu ielikt šajā pusē. Nu, un šo es pielikšu šeit klāt, tā, lai viņš man ir līdz ar to palīgu līniju. Man veidojās virsraksta sadaļa, man veidojās šāds, un būtībā atkal tas jums pilnīgi brīvi izvēle, ko jūs gribat kā izveidot. Lūk, gatavs ir Slide Master sadaļas, var vērciet, man ir 4 šabloni, un tagad, ja es aizēju šeit pie layout, es viņus visus 4 redzu, ja es varu izvēlēties šo, es varu izvēlēties šādu, es varu izvēlēties kādu no citiem es paņemšu, uzlikšu. Mana tēma būs mans stāsts, ja mēs varam pieņemsim rudens.
nosauksim par rudeni. Visu šo kaut kā liekas, ka viņu vajag ar lielajiem burtiem, tāpēc es uzstāstīšu uppercase uzlikšu, jā, lai ir rudens ar lielajiem burtiem. Vēl vienu jaunu slaidu. Jaunajā slaidā es izvēlēšos šim rudens kā rudens, jā, pavasarī. Filmēju video pavasarī, biedēšu prom vasaru. Un vēl viens slaids, jā, atkal šādā veidā. Jā. Gaidu vasaru. Sauksim. Mums varētu būt kaut kāds saturs šajā visā. Skaistākais viss ir tas, kad atcerēsies tās izsaukuma zīmes tur liku. Un tagad es paņemšu vienu slaidu, iezīmēšu viņus visus, un transition sadaļā es uzlikšu viņiem morphs, ja vien tev ir pieejams. Un skaties, kas interesants notiek. Tajā brīdī es iedarbinu prezentēšanas režīmu. Prezentācija man izskatās šādi. Un es varbūt pārslēgšos, lai ir mazliet interesantāk. Un skaties, jā, man ir tā prezentācija, un es varu pārslēgties ar slaidiem. Skaties, kas ar viņu notiek, kā viņš mums smuki, rudens kā rudens. Mums bija tukšais tas slaids, un mēs varam interesantas lietas mēs varam veidot ar šo tikai tāpēc, ka mums bija tās izsaukuma zīmes, un ka mums tur ir morfs aizmugurē, un es vienkārši pārslēdzos starp slaidiem. Nu, lūk, tu vari izmantot savas bildes, savas figūras, visu, pilnīgi savu. Ja atkārtosi soli pa solim, varēs izveidot savu šablonu. Papildus tam visam, ja tu būsi šeit, ja tu ieiesi View Slide Master sadaļā, tu vari izveidot vēl savus šablonus, ja? Vēl izkārtot, kā vien vēlies, kā es iepriekš rādīju, var padzēst kādas figūras tārā, rakstus, figūras, visu var izveidot pēc taviem ieskatiem. Papildus visam, ja ir vēlēšanās, var arī ar dažādām bildēm to visu atkārtot, kad bildi tur iekopē iekšā nevis šajā master slaidā, bet katrā no esošiem slaidiem aizmugurē ievietosi savu bildi, attiecīgi tev sanāks dažādi šie šabloni. Nu, lūk, šobrīd tas arī viss. Atkārto soli pa solim, ja kaut kas tev neiznāca vai nesanāk, tad raksti komentāros, kas nesanāca, ko vajag parādīt, vai sūti ziņas, jautā, un esmu pārliecināts, ja tu atkārtos soli pa solim, tev viss izdosies vienkārši superīgi. Tiekamies nākošajos video.